Vēsts par Eiropas Savienības un NATO dalību valsts Ungārijas premjera Viktora Orbāna sarokošanos un pārunām ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu, tā sauktajā jaunā zīda ceļa samitā Ķīnā, daudziem bija pārsteigums, bet daudziem prognozējams notikums. Orbāns atkal nepārprotami aģitēja par karadarbības pārtraukšanu Ukrainā. Nedēļu pēc Orbāna un Putina tikšanās to pašu vēstījumu atkārtoja Ungārijas ārlietu ministrs, apmeklējot drošības konferenci Baltkrievijā, kurā nepiedalījās citu rietumu valstu līderi. Vispirms es gribētu pateikt, ka mani uzaicināja. Esmu pārliecināts, ka dialogs ir svarīgs. Ungārijas ārlietu ministrs no tribīnes atzina, ka apmeklējot pasākumu Minskā, pakļauj sevi kritikai daļā Eiropas. Viņš akcentēja to, ka kara dēļ cieš ekonomikas un pauda, ka konflikts Ukrainā nevar atrisināt kaujas laukā. Mēs, Ungāri, negribam, lai mirtu vairāk cilvēku. Mēs negribam, lai notiktu tālāki postījumi. Tāpēc mēs, Ungāri, gribam mieru. Mieru pēc iespējas ātrāk. Ungārija esot gatava kļūt par vidutāju civilizētam dialogam starp rietumiem un austrumiem. Es atzinīgi vērtēju Ungārijas ārlietu ministra, mana drauga Pētera Sijārto piedalīšanos mūsu konferencē. Viņa dalība liecina, ka Budapeštas vadība saskata iespēju izmantot mūsu kopējā kontinenta valstu sadarbības dabiskās priekšrocības. Krievijas ārlietu ministrs drošības stāvokļa pasliktināšanos pasaulē skaidroja ar klasiskajiem Kremļa meliem par NATO paplašināšanu, gadiem ilgo naudas un ieroču iepumpēšanu Ukrainā karam pret Krieviju, tiešu ASV iedrošinājumu Kīvas režīmam iznīcināt visu krievisko, sākot ar valodu un beidzot ar pareizticību. Gan Lavrovs, gan citi konferences dalībnieki runāja par nepieciešamību, kā pretsvaru rietumiem visas Eirāzijas drošībai izmantot jau esošas institūcijas, piemēram, Krievijas un Baltkrievijas Savienību, Kolektīvās drošības līguma organizāciju, Neatkarīgo valstu sadraudzību, Šanhajas sadarbības organizāciju, Arābu līgu un citas. Konferences atklāšanas sesija noslēdz Irānas pārstāvis. Tieši Irāna pašlaik nodrošina Krievijai dronus karam Ukrainā un ilgstoši apgādā palestīniešu teroristu organizāciju Hamas. Mums nepieciešams izstrādāt Eirāzijas reģiona drošības sistēmu, ņemot vērā šī reģiona valstu intereses. Bijušais Latvijas vēstnieks Budapeštā, tagad aizsardzības ministra padomnieks Imants Lieģis atzīmē, ka daudz, kas no Ungārijas līderu teiktā, ir domāts ungāru publikai. Un joprojām draudzīgās attiecības ar Krieviju viņš skaidro pamatā ar ekonomiskajām interesēm. Orbāns liek prioritāti savas valsts ekonomiskajās interesēs, drīzāk nekā ieņemt tādu morālu stāju. Lieģis atzīmē, ka pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā pērn februārī Ungāri izvēlējās neseraut biznesa saites ar Maskavu. Tas ir gan saistīts ar naftas un gāzes piegāžu jautājumiem. Tas ir saistīts ar to, ka no padomi laika kodola spēkstacija, kas atrodas Ungārijas teritorijā, Ungārija nolēma, ka Krievija atjaunos šo spēkstaciju. Vienlaikus Ungārijas ārpolitiku nosaka arī attiecības ar Briseli un Kīvu. Ungārija izrāda rūpes par saviem tautiešiem Ukrainā, kuri, kā teica Orbāns, arī mirst karā. Turklāt Budapešta nav bijusi apmierināta ar Kīvas lēmumu iekļaut kara atbalstītāju sarakstā Ungāru banku OTP, kas turpina strādāt Krievijā. Septembrī Ukraiņu banku izņēma no saraksta, cerībā, ka Ungāri nebloķēs 500 miljonu eiro vērtu militāro palīdzību Ukrainai. Taču Ungārija vēlas garantijas, ka banka melnajā listē neatgriezīsies. Ziņu aģentūra Reuters oktobra sākumā vēstīja, ka apmaiņā pret palīdzību Ukrainai Briselē arī apsver izmaksāt Ungārijai rezervēto fondu naudu, kas agrāk tikus iesaldēta dažādu pārkāpumu dēļ. Komisija teica, jums ir problēmas ar likumvaras jautājumiem, līdz ar to mēs pagaidām jums neizmaksāsim šo naudu. Un tas jau sit pa kabatu, vai ne? Un tas, tāpēc, teiksim, tas ir tas viens ieročis, kas paliek Eiropas Savienības līdzekļos, ko viņi varētu izmantot. Jautājumos par palīdzību Ukrainai un sankcijām Krievijai, līdz šim pretstraumi Eiropas Savienībā peldējis Ungārijas premjers Orbāns viens. Tagad viņam piebiedrojies jaunais Slovākijas premjers Roberts Fico, kurš pirms vēlēšanām solīja pārtraukt militāro atbalstu Ukrainai.
Jā, mēs esam gatavi palīdzēt, bet ne militāri, jo es neticu, ka konfliktu Ukrainā var atrisināt militārā ceļā. Acīm redzami, tās nav labas ziņas Ukrainai, ka Fico ir pie varas. Taču es nezinu, cik daudz kaitējumu viņš vēl var nodarīt. Es domāju, ka viņš centīsies izspiest kādas piekāpšanās no Eiropas Savienības partneriem apmaiņā pret viņa atbalstu sankcijām. Bet viņš pēc Eiropadomes arī teica, ka nav gluži pret Eiropas Savienības palīdzības palielināšanu Ukrainai, tikai piebilda, ka Ukraina ir viena no korumpētākajām valstīm pasaulē. Vairākkārt nācies dzirdēt, ka jānošķir, ko atsevišķi Eiropas līderi saka publiski un kā balso. Arī Latvijas ministra prezidenta Evika Siliņa uzsver, ka līdz šim svarīgākajos jautājumos bloks ir bijis vienots. Nav noslēpums, ka Eiropas līderu publiskie paziņojumi pirms Eiropadomes un paziņojumi presē mēdz atšķirties no tā, par ko mēs runājam Eiropadomē iekšā, kādas ir tās diskusijas, kad līderi satieks bez preses. Un es gribu atgādināt, ka pagājušajā nedēļā visas 27 Eiropas Savienības dalībvalstis, tā skaitā arī Ungārija un Slovākija, atbalstīja kopīgo nostāju par atbalstu Ukrainai, kurā bija minēts atbalsts gan finansiāls, gan humāns, gan arī militārais atbalsts. Tiesa, lai turpinātu sniegt finanšu atbalstu Ukrainai, Eiropas Savienības valstīm ir vienbalsīgi jāvienojas par daudz gadu budžeta grozīšanu. Tajā palīdzībai Ukrainai grib iekļaut 50 miljardus eiro gan aizdevumu, gan grantu formā. Pretpiedāvājumu atkal skaidri nostājies Ungārijas premjers Orbāns. Es domāju, tās diskusijas gan būs karstas, bet atšķirsies noteikti tas, kur meklēt naudu Ukrainai, vai tie ir kaut kādi papildus līdzekļi, vai tas ir kaut kādas esošās programmas, kas tiek pārskatītas. Nu, es domāju, par to arī būs karsts debats, tai skaitā ar Ungāriju un Slovākiju.